Hersonas apgabalā turpinās cilvēku evakuācija pēc Kahovkas dambja pāraušanas un turpinās arī Krievijas karaspēka veiktas nežēlīgas apšaudes. Un, lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies tieši redzē ar mūsu korespondenti Inu Strāzdiņu, kura pat labi atrodas Ukrainas pilsētā Odesā. Sveiki, Ina! Kāda ir jaunākā informācija par Kahovkas dambja katastrofu? Saprotams, ka tās mērogs arvien pieaug. Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Nu, dien, šis mērogs ir vienkārši neaptveram liels. Un patiešām, kā jau tu minēji, Hersonas apgabalā, kas ir visvairāk cietusi plūdos, turpinās cilvēku evakuāciju un arī turpinās ļoti nežēlīgs Krievijas armijas apšauds. Un, piemēram, šodien Hersona ir slēgta. Var teikt, slēgta arī žurnālisti. Tur nevar iekļūt un, diemžēl, dokumentēt šo situāciju. Bet patiešām tur ir ārkārtīgi smagi apstākļi. Bet arī šī traģēdija izplešas tālāk, un katru dienu parādās jauni aspekti. Un, piemēram, šeit Odesā, kas ir vairāku 100 kilometru attālumā, arī izjūt šī dambja salūšanas sekas, jo šeit līdzi ienāk izskaloti dažādi atkritumi, pat māju gabali un arī mīnas, un tāpēc cilvēki tiek ārkārtīgi brīdināti neiet uz jūru. Un, patiesībā, skaistās Odesas jūrmali jau ir vairāk nekā gadu slēgta, jo, kā mēs zinām, šeit pretējā pusē ir Krievijas kuģi, un šeit patiešām ir ļoti bīstami iet uz jūru, bet arī vēl šis aspekts klāt. Un arī šeit Odesā saka, ka tā ir milzīga ekoloģiska katastrofa, tā ir cilvēciska humāna un, protams, arī ekoloģiska katastrofa. Un mēs šodien Odesā šeit satikām pirms īsa brīža arī Odesas vicemēru, kuram mēs vaicājām, kā šeit cilvēki izjūt šo traģēdiju un ko odesieši dara, lai kaut kā pasargātu sevi šajos apstākļos. Paskatīs. На жаль, та екологічна катастрофа, яка сталася, вона заторкне практично більшу частину України, безумовно відобразиться і на території Одещини. Šī ir ekoloģiskā katastrofa, kas ietekmē lielu daļu Ukrainas teritorijas un Odesas apgabals nav izņēmums. Pirmām kārtām tas skar ūdens apgādi un mūsu jūru. Tā ir ekoloģiska katastrofa. Šobrīd jūra nav pieejama, tā ir netīra. Tas ir izaicinājums visiem Odesas iedzīvotājiem. Faktiski mēs to uzskatām par ekoloģisko genocīdu, jo lielā Ukrainas teritorijas daļā apstākļi dzīvošanai tiek padarīti nederīgi. Vēl viens okupantu nodarījums. Mēs mobilizējam visus spēkus. Šobrīd mūsu uzdevums kā vietējai varai ir nodrošināt maksimāli patiesu informāciju. Informācija šodien ir galvenā. Tā ir vajadzīga, lai varētu pieņemt pareizos lēmumus. Jāzina, kur dabūt tīru ūdeni, elementāri dezinfekcijas noteikumi, kā izvairīties no infekcijas slimībām, mazgāt rokas un augļus, elementāras higiēnas noteikumi. Un vēl, Odesas iedzīvotājiem mēs esam izplatījuši brīdinājumu, ka ir aizliegts peldēties jūrā infekcijas draudu dēļ. Mēs nezinām, kas tur ir ieskalots. Beigti dzīvnieki, pesticīdu noliktavas, tur var būt viss, kas bīstams. Mēs nezinām. Mēs noņemam paraugus gan ūdens ņemšanas vietās, gan jūrā. Pagaidām draudīga situācija vēl nav. Šīs ir tikai pirmās dienas. Lielākā masa piesārņotā ūdens pietuvosies tikai nākamajās dienās. Mums ir jābūt gataviem. Jūrā ir kategoriski aizliegts peldēties. Tiks izveidotas speciālas brigādes kopā ar karavīriem. Te ir ļoti daudz mīnu. Ekoloģiskiem un infekciju draudiem klāt nāk arī sprādzienu draudi. Ļoti daudz mīnu, kainieku mīnu. Atmīnētājiem tās jālikvidē uz vietas. Katru zemes gabaliņu jāattīra. Tie ir potenciāli draudi cilvēkiem. Mums ir ļoti daudz darba. Tā atpūtas un pludmales sezona, ko plānojam, žēl, bet tiek atcelta. Līdz varēsim pilnā apmērā saprast un apzināt notikušā apmērus un kādi draudi nāk un cik piesārņots ūdens ir. Visi mūsu dienesti strādā, ņemam analīzes, lai brīdinātu iedzīvotājus. Vai jūs arī uzņemat cilvēkus, kur ir pametuši aplūdušās teritorijas? Mēs esam izveidojuši operatīvo štābu. Bija izveidotas 1500 vietas cilvēkiem, kas bija spiesti pamest mājas, bet cilvēki negrib pamest mājas, viņi izvēlas palikt pie kaimiņiem un augstākām vietām turpat netālu. Vairums palikuši Mikolajevā. Cilvēki cer, ka ūdens drīz atkāpsies. Tik tā par plūdu sekām un situāciju Odesā, bet Inā izskan arvien vairāk apliecinājumu, ka Ukrainas bruņotie spēki sākuši pretuzbrukumu. Kas vairāk par to ir zināms? Jā, Laura, un, protams, šo jautājumu uzdevām arī šeit Odesas vicemēram, un viņš ļoti piesardzīgi, kā vispār šeit Ukrainā cilvēki
skatīsimies. Viņš saka, mums jāgaida informācija no militāriem pārstāvjiem, tāda konkrēta un tieša, bet tas, ko arī sacīja Odesas vicemērs, ka viņi ļoti lielām cerībām cer, ka tiešām tas tā vai nu ir, vai nu būs, jo Odesa cer sagaidīt septembrī šeit nosvinēt pilsētas gada dienu jau brīvā Ukrainā. Bet katrā ziņā tas, ko es gribu pateikt, ka tiešām Ukraiņi ļoti piesardzīgi apiecas ar šo informāciju un, un katrā ziņā par tādu tā skaļi to īsti nepasaka, bet sekojot līdz starptautiskajām ziņām, protams, ir skaidrs, ka kustība ir sākusies. Laura? Paldies tev par šo informāciju. Tā bija Ina Strazdīņa no Odesas Ukrainā. Gaidīsim mūsu kolēģu turpmākās reportāžas.